Он самый большой достался. Взрослый потом менять вначале детей. Ну да, так потом, а потом взрослый, там рядом никого не будет. Я не пойду, конечно. Там рядом. Значит, Вадим будет здесь. У меня можешь пятнашки забирать. На толчок. Тренер, а зачем нам мост поставили пятерки? Мировой рекорд, конечно, подняли. Который есть? Да, пошли дальше и дадим желающим. Не проходите мимо. Лидия, пошли. Давай. Ветер подул северный. Веса. 69 экипаж. Максимально. С детства занимаюсь. Стольник, если не выручишь, Ну, то я увидел, Bardos. Eu sei que eu Ģimenes svētku dalībnieki, šeit Daugavpils sporta pārvalde grib iepazīstināt jūs ar dažādiem sporta veidiem. Sāksim mēs to jūs iepazīstināt ar mūsu smagākajiem jauniešiem, ar svarcēlājiem. No ko svarcelšanas sacensības notiek klasiskajā divcīņā, vāldienā un brīvdienā. Un abus veidus skaitot summā, viņam jau tūlīt sāksies, var pavērot. Būs daudz un dažādu cīņu. Ja kāds vēlēsies, varēs arī pamēģināt sevi. Es tā domāju. Nodemonstrēs jums dažādus paņēmienus. Un viens no tiem ir augšējās piespēles. Protams, mūsu komanda ir slavena ar savām izlasēm, gan sieviešu, gan vīriešu, kas ir bērnu kājām. Tātad šeit var redzēt dažādus elementus, kur nepieciešama roku,
sadarbība, veiklība un, protams, ātra reakcija. Un turpināsim. Pārējiem tālāk. Latvijas volejbolistiem mums ir futbolisti, basketbolisti. Protams, basketbolisti arī mūsu pilsētā piebrus un ir vieni no aktīviem sportistiem un vienkāršajiem. Tagad šeit varētu futbolistus, metienus un, protams, redzēsim galvenais spēli. Iespējams, mīdības pie zemļu spēlēt. Tas ir arī aizraujoši. Tad droši varat atnākt šeit un paskatīties. Neaizmirsīsim, ka sieviešu komanda piedalās augstākajā mūsu līgā. Viņi sāk startēt ar katru gadu uzlabojot rezultātus. Ļoti interesanti, ka viņi viens no pāriem tikai zaudē mazāk kā 1 sekundi Jūrmalas vienas komandai. Vai tā? Malači! Tā kā arī, ja gribat uzzināt kaut ko vairāk par akadēmijas vairāšanu šeit, lūdzu pie trenažieriem, vai arī atkal uz pārvaldes velti, kur ir visa informācija par visiem sporta sekcijām. Viņu punkts. Šeit var arī iepazīties precīzāk ar viņu sporta veidu, iepazīties ar treneriem. Protams, daudz ir arī mums labu treneru, kā viens no tiem speciālisti Jānis Gaidenis un Leonīds Malakovs, kur ir uzzīmēs daudz Latvijas kartes un ne tikai Latvijā. Tātad šeit var iepazīties ar musketieru darbību. Tā viņa punktu sistēmas ir interesanti, kur pierakstīties varat uzzināt vai nu pie stenda, vai arī šeit pie trenera zaļā sporta tērpā jākā. Visu sīkāk un precīzāk, lai pierakstītos uz vienu no vīrišķīgajiem sporta veidiem. Protams, arī viņa var pierakstīties uz veidenis uz daislidošanu, kas arī diezgan populārs palika Daugavpilī. O tā, droši dodaties pie katra sporta veida stendiem un varat pie viņu treneriem uzzināt daudz vairāk. Давайте, старшая группа. К нам, когда подойдет делегация, старшая группа еще немножко покажет. Да? Ja kādam patīk apvidus, skraidīt pa mežu, atpūsties pie dabas, tad var doties uz orientēšanas sportu. Tur viss notiek dabā pie dabas krūka un gandrīz jebkuros sporta laika apstākļos. Kādā veidā var aizsargāties? Tas droši vien būtu interesanti meitenēm pavērot, kā vai rīkoties. Вот так. Такая. Это отлично. Вот будет заниматься приходит в сентябре. Ну, короче, еще не конец. Var droši doties pie hokejistiem, iemēģināt kādu metienu, pamēģināt vai ir iespējams uzveikt. Так, давайте по местам. Там старшая группа. Большой праздник. Такой успех, я поздравляю всю нашу замечательное отделение. Такого Да, немножко долетает. ерунда. Смотрите, какая тенденция. Правильно тренируется. Varat iet droši vēlreiz atgādināt, pārliecināt sevi. Cīņums ir spēka, Как это бывает, kādu no svara самое главное, cīņiem, мальчишки придели, vai pamēģināt pie basketbolistiem iemest kādu soda metienu, продемонстрируют. vai pat Так, kādu ребята, давайте толчок покажем. viņiem uzspēlēt.
Ir viņa divi trenažēri specializēti, trūks tikai ūdeni, baseina, var pamēģināt pārērēties. Pie pārgotājiem paskatīties interesantas cīņas, punktu sistēmu, kā viņi cīnās. Varbūt ar pieredzējuši treneri, uzzināt ko vairāk. Vai, ja patīk nodarboties pie dabas krūts, var doties pie orientieristiem, uzzināt vairāk kaut ko par viņiem un pat pamēģināt varbūt paskraidīt. Ладно, это будет, не знаю. Давайте, действительно. Uzvārdus, pēc tam var droši griezties jau pat no 1. septembra un sāk nodarboties. Lai gan daudzas sekcijas jau to dara un nodarbojas pilnā svarā. Pie katras sekcijas jūs varat pavērot. Сколько там будет? Сколько? Молодец. Молодец, а? Да? Все, отходите. Сзади кто-нибудь, встаньте, один. Un brīvprātīgajos izsauc divus hokejistus. Laikam viņi tūlīt cīnīsies tā kā hokejā, bet slidā, bet ar cimdiem. Iedos viņiem gan boksa cimdus. Pavērotu mūsu sportistus jaunos, dažādos sporta veidos. Var doties droši pie akadēmiskās hairēšanas telpas, izmēģināt savu spēku hairēšanā. Uz svarcelšanu var doties pavērot, kā jaunie sportisti ceļ superīgus smagumus. Nedažu tādēļ spēcīgam vīrietim nezva izdotos pacelt. Protams, izmēģināt savu spēku fotomētienos pie strītbola groza. Pavērot, kā jaunie futbolisti spēlēt futbolu. Protams, vīrietis. Настоящий, я думала, пластмассовые. Sekcijām šeit volejbols demonstrē spēli. Volejbolu šeit volejbola laukumā notiks arī Ну, деда. Опа, погоди, Сашка. О, бороду убери. Опа. Вот так вот, еще есть. Мы выступили. Ни одного подхода мимо. Jautrie starti. Tātad droši varat nākt un pavērot, kā notiks jautrie starti. Varbūt arī kāds vēl varēs paspēt.